Rit trešā sezona kopš Latvijas valsts mežu kokaudzētavā Kalsnavā tika uzsākta ātraudzīgo apšu ražošana. Ātraudzīgā apse ir ļoti ātri augoša parastās apses un Amerikas apses starpsugu hibrīds, kas ļauj saražot ievērojami daudzumu koksnes salīdzinoši īsā laikā, vidēji 25 gados, kas parastai apsei ir uz pusi ilgāks. Kalsnavas kokaudzētavā ātraudzīgās apses audzēšana sākas audu kultūru laboratorijā, speciālās barotnēs no īpaši atlasītiem pašiem izcilākajiem kloniem. Tas, kas gala rezultātā iznāk no laboratorijas, ir redzams šajā te trauciņā. Mēs vairojam hibrīdu apsi, un vairota viņi tiek ar meristēm kultūrām, ja baudu kultūrām. Tas nozīmē, ka ir ievadīti barotnē sterīli augu gabaliņi, kuri tiek audzēti, un tālāk vai nu viņi ir atkal iet, kā saka, sterīlā vidē un griesti un vairoti tālāk, vai arī iet tālāk uz izstādīšanu un pār to par augiem ar saknēm, kurus var stādīt mežā. Nu, pamatā tas ir roku darbs, un kā bija, tad, kad mēs te sākām strādāt, mācījāmies, pamatā visi mācījāmies, un joprojām turpinām mācīties, tad viens no jautājumiem man meitenēm, kas man it kā bija jādabū, kas te varētu strādāt, bija, vai jums patīk tamborēt. Tas ir, vai jums ir pietiekami liela pacietība ļoti precīzi kaut ko darīt. Jo, ja cilvēkam nu, tādi darbi nepatīk, tad viņam tie diezgan pagruti būtu strādāt. Kalsnavas kokaudzētavā gada laikā tiek saražots pusmiljons ātraudzīgo apšu stādu, no kuriem 95% aizceļo uz Zviedriju un Lietuvu, jo šajās valstīs tiek sniegts materiāls atbalsts apšu meža plantāciju ierīkošanā, kas Latvijā, diemžēl, netiek nodrošināts. Lietuvā un Zviedrijā hibrīda apse ir ieskaitīta tajā kategorijā, kas saucas enerģetiskās kultūras. Un līdz ar to tur ir diezgan vērā ņemami atbalsta maksājumi, ierīkojot šādas te ātraudzīgo koku meža plantācijas. Nu, ja salīdzinām, teiksim, ja šeit Latvijā apmežošanas programām maksā apmēram nu, līdz 600 latiem, piemēram, tad hibrīda apses ierīkošanai Lietuvā atbalsts ir ap 2000 latu apmērā. Un tad pietiek visam gan pareizi sagatavot augsni, nopirkt stādus, iežogot un veikt visus vajadzīgos pasākumus, lai šī plantācija izdotos. Tātad šis jau vairs nav parastā mežsaimniecība, šī ir intensīva, tātad plantācija mežsaimniecība. Ātraudzīgo apsi audzē papīrmalkas, enerģētiskās koksnes, kā arī zāģmateriālu ieguvēji. Turklāt iestādot ātraudzīgo apsi vienu reizi, ražu var ievākt trīs reizes, jo pēc ciršanas otrā un trešā aprite tiek audzēti kā atvesāji, kuri aug ļoti strauji. Mēs šo projektu rēķinājām apmēram 500 tūkstoši gatavu apšu stādu gadā. Un faktiski šobrīd esam šos ražošanas apjomus sasnieguši, jau otrais gads, un nu, visi tie ražošanas rādītāji un investīciju atdeves parametri viss iet tā, kā bijām plānojuši. Jāpiebilst, ka Kalsnavas kokaudzētava ir vienīgā vieta Latvijā, kur ātraudzīgās apses tiek audzētas un eksportētas tik lielos apjomos.